vajag sūtīt? Really? Really? Labrīt! Es šodien saņēmu paciņu un es izlēmu padalīties, ko es pasūtīju. Tā nav man pirmā reize, galīgi nav man pirmā reize sūtot no Sheina. Bet, pārsakot, es nevaru sagaidīt. Let's go! Man ir neliela apsēstība ar Sheinu, but it's fine. It's fine. Man pēc pusstundas jau jābrauc, bet vienalga. It's time. Jā. Tas ir šis. Es pasūtīju kopā ar mammu, tāpēc te dažas lietas no manis. Bet we'll see. Krēkls. Amazing. Cool. Nav tas patīkamākais materiāls, bet redzēsim, kā izskatās. Es teikšu, ka šis arī ir ļoti, ļoti feins. Sēž tīri, ok. Un arī garais krēkls. Garais, normāls. Man vajadzēja mazliet iesākt pirkt ne melnas ikdienas drēbes, jo man kaut kā lielākā daļa skapju pārvērtās, melns. Tā kā, bet izstāvs labi man šķiet. Ļoti feins, bet arī, protams, viņām būs karsti. Neko darīt. Once again, krēkls. Jā, es biju konstatējis, ka man pietrūkst bāzes lietas. Jā. Tā. Šim arī ir diezgan patīkams audums. Bet man šķiet, ka šajā kreklā es ļoti svītīšu. Taču man patīk tas, ka beidzot šis ir normāls garais krekls, jo man šķiet, ka mūsdienās normālus, garus, labi, ne tādus garus, baigi garus, bet normāla garuma kreklus ir praktiski nereāli atrast. Vai tie kaut kā ne tā sēž, vai vēl kaut kas, bet ne, šitie parastie tēkrekli. Labi. Mammai. Kāpēc viņa tik liela? Es pasūtīju savotiņu, concealeri. Tāpēc, ka kosmētika ir savā ziņā man vājība, tas ir mans hobijs. Un es sāku konstatēt, ka man pietrūkst visādas lietiņas. Amazing. Tik mīksta. Es ceru, ka viņi strādās tā kā es gribu. Laikam nelikšu tur, kur man jau ir bijis pūderis. Bet, pieņemsim. Pamēģināsim uz otru. Tas ir mazliet daudz. Es sapratu, es skatos tās dažādos virzienos, bet man vienkārši viss ir tās pūlīt. Amazing! Kā es dzīvoju bez šīm lietām? Come on! Just as easy as that? Really? Really? Oh God. Vienkārši bez komentāriem. Es krāsojos vismaz 5 gadus savas dzīves. Man ir pietiekami liela kosmētikas kolekcija, un katru reizi es vēl nobrīnos, ka var vēl labāk. What's next? Tā ir man blūzīte. Arī kaut ko klasiskāku vajadzēja. Tā. Es nesaprotu apģērbus, kamēr es tos nepamēru, so I guess, okay. Es teikšu godīgi, man ļoti patīk. Tā kā šī ir viena no retajām blūzēm, kas man tiešām der. Tāpēc, ka es esmu ļoti īsa, bet, teiksim tā, man rokas parasti visur ir par šauru. Un šobrīd
es arī teikšu, ka ir mazliet šaurāk nekā es gribētu, bet patiesībā sēž ārkārtīgi labi. Love it. Man gribēs jau visu panērīt un pamēģināt, bet to es varēšu izdarīt tikai pēc tam, kad es braukšu mājās. Kas liels? Okay. It's a pretty color. Ar šiem krekliņiem ir vesels stāsts. Man šis ir jau 4. Protams, ne tieši tādā pašā krāsā, bet šis ir jau 4. krekliņš. Man ir tāda pat problēma ar šīm biksēm. Man tādas ir 3 vienādas dažādās krāsās. Kāpēc? I don't know. Man patīk. Es atradu vienu lietu, kurā es uzticos, un tagad man to vajag visās krāsās. Šis ir tas krekliņš, kurš man jau ir miljonas citās krāsās. Par to es nevienu mirkli nebiju apšaubījusies. Labrīt. Par to es nevienu brīdi nešaubījos, ka man viņš nederēs vai nepatiks. Tā krāsa, tā kā online tā krāsa izties mazliet citādāk. Ja es skatos šī, es apvainojos, man tur spogulis. Bet, jā, mazliet citādāk internetā izties tā krāsa, bet vēl joprojām man ļoti patīk. Tas audums ir tik fenomenāls un maigs un, love it. Absolutely love it. Abā. Šitos man vēl ņemt ārā, bet skatoties viss izbirs. Bet, jā, man vienkārši aptrūkās. Ja man iedeva bukletiņu? Jā, paskatīšu. Ok. Jā, ir palikuši tikai mazās lietiņas. Tas ir man uzvedu zīmols. Es viņu neņemšu kaut. Bet es gribēšu pamēģināt. Šis ir krāsā taupe, I guess. Okay. We'll see. Okay. Šis ir interesanti. Šis ir ļoti, ļoti interesanti. Tas ir vēl plasmasā. Ak, Dievs! Ja es paskatīsieties daudzus gadus atpakaļ, man ir video par okeāna piesārņojumu. Un kopš es to video esmu uztaisījusi, es tik ļoti neatbalstu šos miljonus plasmasas iepakojumus, tas ir briesmīgi. Un ar šo te viņi bīda uz augšu un uz leju. Okay? Izstāvs ļoti salēki. Ups. Un te ir šis te galiņš. Okay. Cool. Zīmē. Labi, laikam kamerā īsti neredzēs, bet zīmē diezgan siltākā tonī nekā man šķita. Varētu būt, kas ieļaut. Ja šis ir ļoti random pirkums. Šķērīts. Amazing. Love that. Kuram nevajag šķērīts? Strādāju dēļnometnē vienu nedēļu. Un tur bija orbīzi, no kuriem bērni taisīja, tā kā uzbrīdināja tos orbīzus, un tad lika balonos taisīja antistresu. Un es iespītējos, ka tā ir nostalģija, un man arī vajag orbīzus. Pārdevējs ir uzrakstījis, ka tur ir 50,000. Darīšu? Es nezinu. Tā, tagad pats 2 lietas. Šie ir ķipa magnētiskie piercingi. Vai kaut kas tāds. Man tādi jau bija, bet tad es iedevu draugam parēkt. Man bija pazuduši paši. Es visu laiku izmantoju to sudrabu. Tas bija iedevis draugam parēkt, un viņš viņu pazaudēja pēdējo. Un lētāk bija pasūtīt visu iepakojumu ar krāsainiem nekā vienu pašu sudrabu. Un šis ir atkal kaut kāds instruments nagiem. Es tādu sūtīju. I guess. Vairs nav daudz palicis. Tas mans zaļais lainers. Es tik ilgi skatījos, ka viņiem ir krāsains tā kā
ne laineris, kā laineris, tā kā. Karoči, man vajadzēja tev. Arī nebūs tevi. Viņam maziņš, cik planētieca virsū, cik skaisti. Ar šādu te galiņu. Mēģināšu uz rokas sākumā. Nu, man šķiet, ka skaisti. Man šķiet, ka ir ārkārtīgi skaisti. Viņš tā vēl spīguļo. Oh, love that. Tas ir tik amazing iepakojums. Es nevaru, man tā patīk tas tik planētieca. Kosmetikai vajadzētu vairāk jautru iepakojumu. Tā. Vēl viena otiņa, ka šis ir vaigu sākumā. Viņi ir tik mīksti, tikai kāpēc viņi ir? Nē, nu labi, būs man šķībota, I guess. Padarīt. Tas viņa tik šķība. Es paņemšu šo te gošu vaigu sākumu. Un es teikšu tā, man ar vienu citu man notiņu, tas izstāst ļoti pigmentēti, bet šis ir teikt, ka šis ir pūdera vaigu sākumu. Tā otra, ko es izmantoju, izmantoju, kas ir šķidrajām vaigu sākumu. Latviski tas viss izklausās tik nepareizi, bet ok, let's see. Nu jā, protams, ar šo jau uzklājās mazliet patīkamāk, ar šo ir krietni patīkamāk. Tikai tā otiņa ir mazliet lielāka nekā es cerēju, un nav tik viegli kontrolēt, kur aiziet produkts, bet patiesībā ārkārtīgi labi. One love, must have, reāli must have. Tāpēc ir jālasa, kam ir otiņa domāts. Tas otiņas strādās labāk, ja tās lietos apparently tev kā tas ir paredzēts. Šis laikam ir pēdējais. Kas tas ir? Oh, tas ir tas pupels, ko es redzēju mēnešiem TikTokā. Vienkārši mēnešiem. Tas ir, kā tur latviski saka, izgaismotājs. Very fancy коробка. Very fancy коробка. Es vispār ceru, ka šeit strādā fokus. Tāpēc, ka es neko neredzu. Dievs, cik šis ir skaisti iepakots. Oh my god. Te ir protection un protection. Tagad. Tas ir izdiešādi. Amazing. Vienkārši amazing. Šī ir amazing kvalitāte. Come on. Open. To spīd. Tik smuki. Amazing. Šis amazing. Amazing iepakojums. Es nevaru. Šis ir Tony Vanilla Frost. Tiet ar magnētu. Tik skaisti. Es ceru, ka kamerā to redz. Ir amazing. Kā tur TikTokos vienmēr darīju. Ok. Man jau bail, tāpēc, ka šis spīd vienkārši tā kā sazīkās. Vēl pārspīlēt. Bet saplūst ļoti viegli. Es gan jau to lietošu rotiņu. Tā būs vieglāk. Amazing. Love it. Love it. Tātad es esmu iztestējis gandrīz visu. Nu, ar šķērēm, orbīziem, maturuļiem īsti nekas nerunāja greizi. Un piercingiem, tāpēc tie man jau ir atkārtoties pirkums. Kārtējo reizi, es nezinu, man draugi ir pasūtījuši pasūtījuši kaut kādu reālu
pufeli, nu tā, ka reāli skatos, kas tā pa kvalitāti un kaut kā sēž nepareizi, bet man kārtējo reizi ir tā paveicies, esmu starēt pilnīgi visu, ko esmu pasūtījusi. Love it. Absolutely love it. Šobrīd es vēl neko neesmu mērījis, pamēģinājis, bet jūs jau zinat man atsauksmi. Es ļoti gribētu, lai jūs komentāros padalīties, kāda ir jūsu pieredze ar iepirkšanos online tādos veikalos kā AliExpress, Shein, varbūt Temu. Vai jums ir bijuši kaut kādi traģiski stāsti ar to, ko jūs pasūtījāt? Paldies! Jauku dienu!